vēl viena iezīme, ko patiesībā meditācija mums māca, ka ja kaut kas mums šķiet dzīvē patiešām svarīgs, ja kaut kas mums šķiet dzīvē patiešām interesants, pat situācijā, ja tas neatbilst sabiedrības priekšstatiem, ka to ir labi darīt, vai tas būs, ar to varēs nopelnīt iztiku un tā tālāk. Man šķiet, un to es saku saviem studentiem, un gribu apgalvot, ka pats savā dzīvē vienmēr tā esmu darījis, tad tomēr ir vērts un svarīgi nodarboties ar to, kas patiešām šķiet interesants, pat to, kas patiešām šķiet laika ieguldījumu vērts, un kāpēc tā patiesībā arī tīri pragmātiski, droši vien nav nemaz tik slikta taktika, jo šādi darot, jūs tanī jomā, kur jūs esat izvēlējies vai izvēlējusies, ar lielu varbūtību būsiet, nezinu, numur viens. Labākais profesionāls šī te nozarē. Un pat nozarēs, kas varbūt nu, tā pirmā brīdī izskatās ne pašas pieprasītākās, ne pašas labāk apmaksātās un tā tālāk, numur viens vienmēr būs pieprasīts. Numur viens vienmēr atradīs iespēju arī nopelnīt sev pienācīgu iztiku. Ja jūs ļoti pieprasītā un it kā labi apmaksātā jomā, bet jums viņa nešķiet interesanta, nu, tad jūs nebūsiet numur viens, bet būsiet numur 101. Un numur 101 arī ļoti pieprasītās jomās visdrīzāk nenodrošinās sev tādu dzīvesveidu, kādu varbūt viņš bija iedomājies ziedojot to, kas patiešām ir interesanti šī pragmātiskā mērķa dēļ.